Siguldas pirmās pamatskolas 4. Klasītes bērni stāsta, ko viņi šogad vēlētos saņemt dāvanā Ziemassvētkos. Es esmu pusi no šī gada jau domājis, bet es neesmu neko tādu kārtīgu īsti izdomājis. Es esmu nesen kļuvis vairāk ieintriģēts ar mākslu un arī ar vien vairāk ar mūziku, bet droši vien kaut kādus zīmuļus vai flamasterus, alkoholu marķierus. Es domāju, ka Ziemassvētku prieku. Es nezinu, vienalga. Vai būtu dāvana? Kaut kādu, varbūt, mājas dzīvnieciņu un kaut kādas jaunas, nezinu, tur austiņas vai kaut kas tāds. Es baigi neko tādu, jo es neesmu satikusi savu māsīcu, kuras dzīvo Dānijā kopš, jau es neesmu viņu satikusi kopš, sanāk, vasaras, un es ļoti gribētu viņu satikt. Telefona vāciņa, manējais ir diezgan vecs. Es nezinu, bet es domāju, ka kaut ko krāsot un zīmēt kādu dzīvnieku, apiemēram, ķirzaku. Man vēl nav kārtīgi izdomāts. Kāda rotaļlieta visdrīzāk? Pagājušajā gadā es dabūju tādu auto vadāmu mašīnīti. Bet šogad, ko atnesīs, tas būs labi. Es precīzi neko nezināju, tāpēc es paprasīju kaut ko pārsteigumu dāvanu, kad es nezinu, kas viņā ir iekšā. Es negribu saņemt neko daudz, bet, piemēram, es gribētu saņemt Lego vai kaut ko tādu. Ja tu varētu, ko tu uzdāvināt valsts prezidentam? Tas ir interesants jautājums. Es laikam uzdāvinātu viņam lielu veiksmi, lai viņam veicas šos 4 gadus vadīt Latviju. Karogu? Vēl vienu? Es domāju, ka es viņam uzdāvinātu kaut kādu dāvanu kartu uz kādu foršu atpūtu. Es uzdāvinātu krūzīti ar uzdruku "Es esmu patriots". Kaut kādu zīmējumu iespējams, vai kaut kādu glaznu, nezinu. Puķis, liela pušķa ar puķa. Piemēram, kā klade, kur pierakstīt visu un pilsvalu. Es valsts prezidentam visdrīzāk uzdāvinātu priecīgu Ziemassvētkus. Priecīgu Ziemassvētkus, lai viņš pavada, lai viņam nav nekādi darbi un tā. Kaut kādu suni vai kaķi, lai viņam ir kaut kas ar kaut kā mājās. Tādas brīvdienas, kur var izbraukt, jebkur, ko gribas, un kaut kādas pusdienas un kaut ko tādu. Es domāju, ka paštaisītu dāvanu, kaut kādu eglīti maziņu. Pats no papīra kaut ko uztaisītu, salīmētu. Atvaļinājumu uz 3 gadiem. Vēlot visiem arī prezidentam jauks un gaišs svētkus, Uldis Birziņš, Sergejs Sergejevs, Latvijas televīzija.